Tātad labrīt visiem. Kāpēc mēs arī šeit esam? Jo mums ar Ievu, mēs februārī uzsākām darbu Latvijas zinātnes padomē saistībā ar zinātnes komunikāciju. Un tāpēc, ka šobrīd 2018. gada pirmie projekti, kas tika finansēti, viņi ir iegājuši vidusposmā. Sākumā bija ideja taisīt publisku semināru Eiropas Savienības mājā, tieši pēc Lieldienām, bet tā kā notika pandēmija, tad mēs pārorientējāmies un mums ir liels prieks prezentēt mūsu zinātņu nozares semināru līdz 2. jūnijam. Un šodien mums, mēs esam tiekamies pirmajā šajā zinātņu nozares seminārā. Un šajā zinātņu seminārā tas ir ne tikai tā kā plašākai publikai, bet arī mums ir liels prieks, ka mums ir pievienojušies Latvijas zinātnes padomes, lauksaimniecības meža un veterināro zinātņu ekspertu komisijas cilvēki, kas arī būs cilvēki, kuri, kuriem būs doda priekšroka uzdot jautājumus pēc tam, kad mūsu fundamentāli un lietušo pētījumu projektu tik prezentētāji noprezentē savus projektus. Tāpēc arī tiem, kas tā kā nav šie eksperti, droši būs lieliski iespēja komentēt čatu lociņā jautājumus, un tad, ja mums nepietiks laika, jo ideja ir tā arī, ka katram prezentētājiem būs 10 minūtes prezentācijai, un pēc tam 10 minūtēm šiem jautājumiem atbildēm, bet ja visiem nepietiks laika, tad esiet saprotoši, un tad vai no atsevišķi rakstīsiet šiem projektu realizētājiem, vai kā savādāk ar viņiem sazināsieties. Tā. Un mana kolēģa Ieva Brieda būs cilvēks, kas palīdzēs mums uzturēt laiku šodien. Tad, kad prezentētāji runās un būs palikušas viena minūte, pēc 9. minūtes viņa teiks, ka ir vēl viena minūte, un pēc 10. minūtes tad viņa tā kā ar kādu skaņu signālu. Tā kā, jā, tas signāls, kad būs pagājuši 10 minūtes, un tad arī mēs lūdzam nopaļot savu stāstījumu, lai tad pāriet pie jautājumu sadaļas. Tā, un tad es ar lielu prieku jums rādu mūsu pirmo prezentētāju, kas ir Nils Rostoks, kurš jau ir mūsu pievienojies. Viņš ir no Latvijas universitātes, un viņš vairāk pasāstīs par savu projektu, un tāpēc es tā kā beigšu šērot savu ekrānu, lai viņš var pievienoties mums. Ienotiek, ka kaut kur pakomentēt procesa laikā, ja kaut kas tikai aizmirst pateikt. Es domāju, ka mēs varētu sākt, jo šis ir fantastisks pasākums, fantastisks pasākuma cikls. Tad arī ļausim mūsu projektu vadītājiem un projektu realizētājiem pastāstīt un iepazīstināt tuvāk, ar ko tad viņi īsti nodarbojās. Paldies. Tā. Un jau tad vārds jums. Vai jūs mani dzirdat un vai jūs redzat ekrānu? Jā. Ja. Ekrānu vēl neredzam, bet dzirdam ļoti labi. Un ekrānu redzat, es ceru. Nē, vēl nav savienojies. Savienojies, man kaut kā viņš, es atvainojos, es mēģinu tāpēc no šāret. Tikko sanāks labi, kā jau tas parasti gadās. Tiem, kas vēl tikko ieradās, tad es pasaku par to, ka pasākuma klausītāji varēs uzdot jautājumus čatā, uz kuriem centīsimies atbildēt pēc prezentācijām, bet primārie, kas uzdos jautājumus, būs mūsu ekspertu komisijas pārstāvji Latvijas zinātnes padomes šodien. Lai vairāk tad ir skaidrs par to, kādā veidā mums notiks saruna. Un ja ir kādi jautājumi vai kaut kas, tad droši var rakstīt arī čatā un uzdot. Un paldies visiem par sapratni un pacietību. Jā, es pirmoreiz lietoju to Zoom, un viņš vienreiz izmēģinājām strādāt, tagad nestrādā. Es nezinu, kas man būtu tagad. Mēģināsim vēlreiz. Nu, es it kā dalos ar ekrānu, es nezinu, vai jūs viņu redzat, neredzat arī.
Tā, mēs diemžēl neredzam ekrānu. Nu, tad es varu, bet es nesaprotu, kāpēc tas ir tā. Varbūt... Kā tagad? Jā. Jā. Parādījās. Jā, lieliski. Tā laikam ir tā problēma, ka šeit ir, ja man ir divi ekrāni, tad viņš rāda tikai to vienu, nevis otru, bet tagad parādījās pilns ekrāns. Jā, tagad parādījās jūsu tas, bet ir kā es domāju, lai iet. Tagad. Viņš man rādās tās piezīmes. Jā, bet... Nē, nu tas nav normāli. Protams, lielo ekrānu. Jā, lieliski. Jā, lieliski. Tagad man atkal rādās. Labdien, es atvainojos par šīm tehniskajām problēmām. Es gan pie viņām nīmu, tas vainīgs mazākā mērā. Man ir arī liels prieks tikties ar jums. Diemžēl ne klātienē, bet virtuālā vidē. Un es mēģināšu pastāstīt par to, ko mēs esam pusotru gadu laikā paveikuši Latvijas zinātnes padomes projekta ietvaros. Tad projekts ir par krūmmelleni vakcīniem Corimbosum, kas Latvijā ir tāds varbūt netradicionāls, bet aizvien nozīmīgāks lauksaimniecības augs. Bet mēs esam viņu mēģinājuši pētīt no ģenētikas, no genomikas viedokļa, izmantojot arī augu biotehnoloģijas metodas. Un tā doma ir iegūt gala rezultātā augsts pievienotās vērtības sekundāros metabolītes. Tātad mēģis ir izmantot CRISPR-Cas9 platformu, lai rediģētu noteiktus gēnus krūmmelenes genomā. Ar domu, ka ja mēs dažus gēnus, teiksim, izslēdzām, tad zaudēts tas konkrētais enzīms, ko tas gēns kodē, un attiecīgi kaut kādi metabolīti netiek sintezēti, bet kaut kādi citi sintezējās lielākā vairumā. Jā, nu tā tad ir doma, ka mēs varētu orientēties uz antocianīnu, resveratrolu vai kādu citu līdzīgu metabolītu ražošanu. Bet, protams, tie konkrētie metabolīti varbūt pat pašlaik nav svarīgākais, jā, bet tas proof of concept ir svarīgākais panākt vispār šo te genoma rediģēšanas vai genome editing platformas izveidi krūmmelenēs. Projekts tiek realizēts Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātē. Tātad aktualitāte ir saistīta ar Latvijas viedās specializācijas jomām, zināšanu ietilpīgo bioekonomiku un arī biotehnoloģiju un biofarmāciju. Ideja ir beigās iegūt arī kādus augstas pievienotās vērtības produktus, kas visiem ir tik vajadzīgi. Mēs jau labi redzam, kā šajā jomā strādā informācijas un komunikācija tehnoloģija jomā, jā, un būtu ļoti jauki. Viņiem ir lieliski panākumi. Es ceru, ka mums izdosies kaut ko līdzīgi panākt arī bioekonomikas un biotehnoloģijas jomās. Un tas arī atbilst Latvijas prioritārajām pētniecības virzienām vietējo dabas resursu izpēti. Tātad mēs tomēr viņus audzētu šeit uz vietas. Un runa iet ne tik daudz par augu produktiem pārtikai, kas būtu varbūt tā tradicionālā lauksaimniecības joma, bet drīzāk augu biotehnoloģijas produkti kā izēviela dažādām rūpniecības nozarēm, tā skaitā farmācijai vai piemēram, kosmētikai. Šajā jomā mums ir ilgstošas iestrādes. Un, protams, augu biotehnoloģija varētu dot iespēju iegūt šīs izēvielas ilgtspējīgā veidā, viendabīgā kvalitātē cauru gadu, nevis tikai atkarībā no sezonām vai no audzēšanas apstākļiem vai teiksim, tam līdzīgām lietām. Un tikai tāds ilustratīvs slaids par meleņu audzēšanu, krūmmeleņu audzēšanu Eiropas Savienībā un Latvijā. Tā ir augoša nozara. Gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā
oranžie stabiņi palielinās. Ražas arī auga, jā, nu tikai, ja jūs pievērsīsiet uzmanību tā zilā svītriņa, ražie zilā svītriņa, tad jūs redzēsiet, ka Latvijā uz aptuveni 500 hektāriem platības izauguši aptuveni 500 tonnas krummeleņa, tad nav milzīga augsta ražība šeit, kamēr citur Eiropas Savienības valstīs tās ražas ir augstāks. Respektīvi, tas, ko mēs izaudzējam šeit, mēs ļoti veiksmīgi apēdam, tas ir arī augsts pievienotās vērtības lauksaimniecības produkts, bet nu, teiksim, tas, ko meleņu ogas, protams, nav rūpnieciskā izēviela dažādiem tālāk citām rūpniecības nozarēm, jo tas ir vienkārši pārāk maz un pārāk dārgs. Sniegtais vai potenciālais labums nozarei, tātad nu, galvenais, šis ir fundamentāls pētniecības projekts, tātad galvenais rezultāts, acīm redzot, būs jaunas zināšanas. Un tas galvenais... Vai jūs ko teicāt? Ja nē, tad es turpināšu, tātad krūmelenēm līdz šim genoma rediģēšanas vai genome editing platforma pasaulē nav izstrādāta, un tas ir arī mūsu projekta mērķis tādu izveidot. Tātad, nu, papildus tā mēs varētu iegūt informāciju par atsevišķu gēnu nozīmi dažādu sekundāro metabolītu biosintēzē krūmelenēs, tātad gēnu funkcionālā izpēte, funkcionālā genomika. Kā arī tad mēs varētu izstrādāt audu kultūru metodas stabilai kaulos kultūru audzēšanai un arī izmantot attīstīt metabolismu modelēšanas pieejas krūmelenē. Par padarīto darbs ir organizēts piecās darba paketēs. Tad sākot ar metabolisko modelēšanu, audu kultūru veidošanu, genoma rediģēšanu, metabolismu profilu noteikšanu un arī rezultātu izplatīšanu. Un tad par katru no tām paketēm es nedaudz tādus vārdus pateikšu. Mēs izmantojam pilna genoma mēroga krūmelens metabolismu, veidojam pilna genoma mēroga krūmelens metabolismu. Tas balstās uz anotētu genoma sekvenci. Mēs sākām ar to, ka mēs izmantojam 2015. Gadā publicēto genoma sekvenci, kas ir no diploīda auga, bet pagājušajā gadā parādījās jauna genoma sekvenci tetraploīdai šķirnei Draper, un tad mēs pārslēdzam uz šo te. Šī te pēdējā jaunākā genoma sekvenci ir augstāks tāds kontīgi izmēri lielāki un vairāk gēnu, un turklāt šie te gēni, tad šie te genoms ir savākts pa haplotipiem, respektīvi, tātad, ja tas ir tetraploīds, tad principā katrs gēns ir četrās kopijās, ja ir četras dažādas alēles. Un tātad tā modelēšana pagaidām vēl notiek. Mēs audu kultūru jomā mēs izmantojām paši divas šķirnes Bluecrop un Duke, kas arī Latvijā tiek diezgan paši dots audzēšanai. Mēs esam iegūši dažāda veida kultūras, gan no dzimumiem, gan no lapām, gan no ogām un ziediem, bet pašlaik mēs izmantojam kaulos kultūras no lapām. Mēs esam pārbaudījuši dažādas veidus ar dažādām piedevām, un tad labākā kaulas augšana tika novērot uz norašīgas skūgu vai gudīja plānta varotnes ar to 2-4D auksīna piedevu nelielā koncentrācijā. Un šie rezultāti ir nopublicēti Scopus datu pieejamā žurnālā Agronomy Research šajā gadā. Tā trešā darba paketa ir tieši par to CRISPR-Cas sistēmas izveidu. Darba sākumā es izvēlējos tos vektoru sistēmu, kas ir balstīta uz Čermaka et al. Publikāciju no 17. Gada. Tātad tas ir Dan Vojtas laboratorijas plazmīdu vektori. Tie mums ir iepārti, mēs viņus esam gatavi izmantot. Mēs esam arī atraduši vairākus gēnus, kas mums liekas interesanti.
kuriem mēs turpināsim strādāt, tad viens ir MIB-10 transkripcijas faktori ģēns. MIB-10 transkripcijas faktors ir negatīvais antocianīnu ekspresijas regulators melanēs, respektīvi, ja mēs šo te gēnu inaktivētu, mēs varētu sagaidīt, ka antocianīnu sintēzes palielināsies. Un tad es vēl esmu sācis strādāt ar čalkonu un stilbēnu sintāzes gēniem, tas tie ir enzīmi, kas ir kas no, piedalās antocianīnu un resveratrolu biosintēzē. Un tad ir vēl citi gēni. Pašlaik mēs esam paveikuši bioinformātikas analīzes, noteikuši dažādas šos krūmelens gēnus, ar kuriem mēs varētu strādāt. Gēnu kopiju skaits, gēnu alēļu skaits, nu, balstoties uz pieejamo genoma sekvences, izveidot primeri, mēs esam uzsākuši pārsekvenēšanu no šķirnēm BlueCrop un Duke. Un tādē, ja tā genoma sekvence ir no melēns šķirnes, un mēs izmantosim citas šķirnes, lai novērstu to, ka tas ģenētiskās atšķirības starp šķirnēm, tad mēs pārsekvenēsim šos genoma rajonus gēnus. Tad bija pīkstiens, tad... Jā, lūgums ir tad īsti nopaļoties. Labi, tad es pāriešu pāri šeit darba paketei. Šajā gadījumā tas, ko es gribēju uzsvērt, ir tas, ka dati lieliski parāda to, ka gēni ir tiešām vairākās kopijās čalkona stilbēna sintāzes gēni, un arī ir novērojams četras gēna alvēles, tā kā būtu sagaidāms tetraploīdā. Mēs esam pavadījuši arī metabolītu analīzes. Šeit ir kopējais fenols saturs, antiradikāla aktivitāte un organisko un fenols skābu satura analīze. Tas arī ir tajā agronomija research. Tā disseminācija izplatīšanai publikācija ir divi mutiski un divi stendu referāti. Mēs esam sākuši līdzdalību kosta akcijā, kas ir tieši saistīta ar augu genomu rediģēšanu. Ir izveidota projekta mājaslapa un arī projekta lapa ResearchGate. Tātad projekta mājaslapa un ResearchGate. Izaicinājumi, protams, ir acīm redzamais, jā, nu, bet pat cik es esmu uzstājies pirmais, tad es arī to varu pieminēt. Protams, ir sarežģīti strādāt laboratorijā, un mēs faktiski dotā brīdī veicam tikai tos darbus, kurus nevar atlikt, kā teiksim, to te augu kultūru uzturēšanu, jā, lai viņas neaiziet postā. Bet skatīsimies, kādā veidā to risināt. Mums ir bijušas arī, jā, izaicinājumi bija, teiksim, projekta dalībnieku ziņā, ka vienlaicīgi, daži projekta dalībnieki bija vienlaicīgi uzrakstījuši arī postdoc projekts, jā, nu tad viņi, protams, tagad strādā postdoc projektos, kā jūs saprotat, jā. Un, protams, šeit ir arī zinātniski izaicinājumi, tātad organisms, kas ir tetraploīts, tātad ir grūtāk veikt ģenētiskās analīzes, un arī CRISPR-Cas genoma rediģēšanas sistēma, tā ir pilnīgi jauna tehnoloģija, nav pat 10 gadus veca. Respektīvi, tur ir dažādi tehniskie sarežģījumi, bet ar tiem mēs tiksim galā. Un es gribēju pateikt paldies savai projektu komandai, tātad metaboliskā modelēšana sāk Agnes Peņķuš, tad in vitro kultūras, mums ir daudz cilvēku palīdzējuši, un analītiskā ķīmija tur ir Aldis Lokoskus nopelns. Šeit jūs redzat arī studentus, tātad Šlota Gedēta, Valda Volkovska, doktorante, Mārtiņš Poredušs un Anna Ramātis Stunde ir doktora grāda kandidāti. Jā, un paldies Latvijas zinātnes padomē par finansējumu un jums par uzklausīšanu. Paldies. Liels paldies. Mums ir arī ienācis jautājums no eksperta komisijas locekļa, kurā ir Lāča, un jautājums ir sekojošs. Kādas ir perspektīvas izmainītos augus ievies ražošanā, ņemot vērā Eiropas Savienības un Latvijas attieksmi pret ģenētiski izmainītiem augiem? Ģenētiski modificētiem, droši vien jūs domājat, jā. Jā, 2018. Gadā pavasarī, kad tas projekts tika rakstīts, tad vēl nebija zināms, kādā veidā vai genomiski rediģēts organisms uzskatīs par ģenētiski modificētiem.
Un 2018. Gada vasarā tika pieņemts Eiropas Savienības tiesas lēmums par to, ka genomiski rediģēti ar mutaģenēzes palīdzību iegūtu organismu ir ģenētiski modificēti. Tātad tas principā ietekmē šo te projektu, bet es praktisko pielietojumu, ja mēs to tālāk vēlētos virzīt, bet pētniecības gaita jau tas neietekmē. Mēs varam šo te projektu realizēt, mēs varam iegūt, izveidot šo te platformu. Pasauli jau nav tikai Latvija un Eiropas Savienība. Ja mēs izveidosim genoma rediģēšanas platformu krūmvelenē, to mierīgi varēs izmantot ASV vai Āzijā, kur šādi ierobežojumi nav. Plus mēs vienalga iegūtam zināšanas par konkrētiem gēniem, jā, tā kā tas noteikti noderēs. Es paldies ar atbildi, vai ir vēl kāds jautājums? Varbūt jau ir kāds jautājums, kamēr mūsu klausītāji pārdomā dzirdētu. Varbūt jūs varētu pastāstīt, kā jūs nonācāt vispār līdz šādai idejai par šādu projektu? Es esmu, tad jau no 90. Gadiem, kad es sāku strādāt mikrobioloģijas, ģenētikas, molekulārās bioloģijas jomā, man vienmēr likās interesanti gēnu inženierija. Un es arī ar to esmu daudz praktiski pats nodarbojies, arī ar ģenētiski modificētu augu iegūšanu un arī ar ģenētiski modificētu augu biodrošību un risku novērtēšanu. Man ir sajūta, ka genoma rediģēšana, tehnoloģija, kas ir varbūt 5, nepilni 10 gadu veca, ir nākamais lielais vilnis, kas nomainīs gēnu inženieriju, padarīs daudzas lietas iespējams, kuras agrāk nebija iespējams. Man likās ļoti svarīgi šajā te zinātnes attīstības vilnī piedalīties. Es domāju, ka tas ir kaut kas tāds, kas noteiks augu, ne tikai augu, kas noteiks bioloģijas un medicīnas attīstību turpmākajos 50 gados. Tas genoma rediģēšana ļauj izmainīt vienu nukleotīdu cilvēka genoma sekvencē, respektīvi, ja kādam ir ģenētiskā saslimšana, tad šo te vienu konkrēto nukleotīdu ir iespējams izmainīt. Tā būtu gēna terapija. Es strādāju ar augiem, man būtu citas prioritātes, bet šis ir rīks, kurš jau ir ļoti jaudīgs un ļoti interesants, un man gribētos, lai tas būtu pieejams arī Latvijā. Tad jau tālāk skatīsimies, kādā veidā tas tiek regulēts vai netiek regulēts, jā, bet no zinātniskā viedokļa tas ir ļoti, ļoti svarīgi, manuprāt. Mums ir ienākuši vienu jautājumi, un vienu no viņiem uzdod Ilze Skrabuli, kas ir arī eksperta komitejas pārstāvja, bet viņa pati var uzdot šo jautājumu. Ilze, vai man nolasīt, kā jums labāk? Es varbūt tad nolasīšu, vai ja tur... Es atvainojos, es nevaru... kā to mikrofonu var vienkārši ieslēgt. Man bija jautājums par to, vai jūs redzat perspektīvu šīs metodas izmantošanai arī Latvijā audzētiem laukaugiem, tādiem komerciāli nozīmīgiem augiem? Jā, es noteikti saskatu potenciālu, bet kā jau Gunārs pareizi aizrādīja, tad jā, ja kamēr šādi te organismi tiks uzskatīti par ģenētiski modificētiem, uz tiem turpinās attiekties Eiropas Savienības direktīva 18.2001, tikmēr nekādu reālu viņu izmantošana nebūs iespējama, bet pašlaik tiek nopietni strādāt pie tā, lai šo te likumdošanu, kas ir izveidota pirms vairāk nekā 20 gadiem, kur neatbilst esošajai reālajai situācijai, lai pilnveidot Eiropas Savienības likumdošanu.
Bet es domāju, ka es neesmu strādājis ar lauka augiem kā kartupeļi vai kā mieži šajā te, tieši šajā jomā. Kaut gan es esmu strādājis, protams, gan ar jums kopā ar lauka augiem. Tad ir daudz laboratorijas pasaulē un arī Eiropas Savienībā, kur strādā ar genomu rediģēšanas metodēm, gan miežiem, gan kartupeļiem, gan rudiem. Šīs te metodes tiek izstrādātas, vai viņas tiks komercializētas Eiropas Savienībā. Nu, tas ir atkarīgs jau no tas ir politisks lēmums, tas ir sabiedrības interesētība, vai mēs vēlamies pastāvēt kā vecu tehnoloģiju muzejs Eiropas Savienība, vai arī mēs vēlamies attīstīties konkrēti ar pārējo pasauli. Paldies, Rādīl. Mums ir pēdējais vēl jautājums no Daiņa. Vai gēnu kopiju skaits ietekmē CRISPR-Cas efektivitāti? Tas dod iespēju vienlaicīgi inaktivēt vairākas kopijas. Ja es varu izveidot single guide RNA vienlaicīgi visām četrām alēlēm, tad es varu šajā tetraploīdā organismā inaktivēt visas četras alēles uzreiz. Varbūt, ka ir iespējams izveidot, atrast konservatīvu rajonu gēnā, kur es varu inaktivēt trīs dažādu gēnu visas četras alēles, tātad 12 kopijas, teiksim. Tādas iespējas ir. Tas ir, protams, atkarīgs no konkrētā gēna, gēna DNS sekvences. Vai paveiksies, to es tagad tā nevaru citiem pateikt, bet ir piemērs no heksaploīdiem kviešiem. Jūs zināt, ka heksaploīdi kvieši ir briesmīgs augs, jo viņi sintezē glutēnu, ja, kas ir slikts veselībai atsevišķām iedzīvotājiem grupām. Un ir izdevies ar genoma rediģēšanas palīdzību izveidot kviešus, kuros glutēna saturs ir ievērojami samazināts. Un to panāca vienlaicīgi rediģējot vairākus desmitus glutēna gēnu, vairākus desmitus glutēna gēnu. To viņi atrada konservatīvu rajonu, kas bija kopīgs visos šajos te gēnos, un tas tika inaktivēts, un attiecīgi tur glutēna saturs ir samazināts. Liels paldies jums par atbildēm un prezentāciju un par drosmi būt pirmajam šodien. Kā komentē Birute, ka ir ļoti interesants projekts, un es domāju, ka mēs jūs vadīsim šodien vaļā, lai nākamajam rieta, jo mums ir nākamā paredzēta Linda Leksdiņa, un viņa jau es saprotu ir pieslēgusies un var jau šērot ekrānu ar mums, dalīties ekrānu. Tā. Linda, vai tu mūs dzirdi? Jā, labdien. Prieks dzirdēt. Tad droši vārds jums, un nākamās 10 minūtes ir jūsu rīcībā. Lai ekrāns ir redzams? Jā, ir. Pilnībā, jā. Labdien visiem. Gribu pateikt, ka mums tieši ir šīs laiks. Un līdz ar to prioritāri ir lauka darbi. Bet nu centīties iepazīstināt ar mūsu projektu. Projekta mērķis ir noskaidrot videi draudzīgā lauksaimniecībā potenciāli nozīmīgas pašaputes graudaugu šķirņu alternatīvas, tas ir populāciju, agronomiskās īpašības un saimniecisko nozīmīgumu, efektīvas izveidošanas un uzlabošanas iespējas un arī tajās notiekošās vidas apstākļu izraisītas izmaiņas. Mūsu pētījumu objekts ir heterogēnas kombinēto krustojumu populācijas. Saīsināt no angļu valodas tiek izmantots apzīmējums CCP, Composite Cross Population. Tās ir iegūtas apvienojot
apmēram 10 līdz 12 vecāku augu dielēlu krustojumu sēklas un pakļaujot tās vairākus gadus dabīgai izlasei. Mēs projektā strādājam ar vasaras miežiem, kam darbs tiek turpināts jau no iepriekšējā LZP projekta, un no jauna ir uzsākts darbs ar vasaras un arī ar ziemas kviešiem. Šeit ilustrācijai vārpu daudzveidība, kas ir vienas populācijas ietvaros, bet nu, tās noteikti nav visas dažādās vārpas, kas ir atrodamas. Lai sasniegtu projekta mērķi, mēs veicam lauku izmēģinājumus bioloģiskajā un arī konvencionālajā saimniekošanas sistēmā un novērtējam miežu un viešu populāciju bioloģiskajā lauksaimniecībā nozīmīgas agronomiskās īpašības. Izmēģinājumi notiek trīs bioloģiskās lauksaimniecības vietās un vienā konvencionālās lauksaimniecības izmēģinājuma vietā. Un galvenās pazīmes, ko mēs vērtējam, ir graudu raža, ražas stabilitāte, konkurētspēja ar nezālēm, slāpekļu izmantošanas efektivitāte, izturība vai tolerance pret slimībām un arī graudu kvalitāte. Kviešiem tiek novērtēti augi, kas tiek izmantoti jaunu populāciju veidošanai. Šeit ieskats pagājušā gada miežu bioloģiskajā izmēģinājuma laukā Priekuļos. Un arī kviešu vecāku augu novērtēšanas izmēģinājuma lauciņi, kur pētnieci ar trīs strazdiņu veic novērtēšanu. Tā, un tātad uzdevums ir selekcijas metožu izstrāde, novērtēšana un pārbaude, lai sekmīgāk varētu veidot šīs populācijas, un te mēs lietojam tādus paņēmienus, kā no iepriekš izveidotām populācijām izlasīt labāko līniju apvienošanu maisījumos, kas pašlaik ir procesā, līniju izlase turpināsies arī šogad. Pret slimībām ieņēmīgu augu negatīvā izlase no populācijām, to mēs darām provokācijas un infekcijas fonā vairākām slimībām. Un nākamais pret miežu putošo melnplauku izturīgu augu izlase no populācijām, izmantojot molekulāro marķīri. Tad salīdzinām paralēli veidotas populācijas, kurās tiek izmantota vai netiek izmantota vīrišķā sterilitāte ar tiem pašiem vecāku augiem, lai konstatētu iespējamo negatīvo efektu uz ražu un citām pazīmēm. Un arī populāciju tālāku krustošana noteikti īpašību uzlabošanai. Izmaiņas populācijās viens vecāku ietekmē pamatā tiks vērtēts trešajā gadā. Pašlaik tiek sagatavots šis materiāls novērtēšanai. Un vērtēsim, vai ir atšķirības audzējot bioloģiski un konvencionāli, vai kādas ir atšķirības pēc vairākiem pārsēšanas gadiem. Un šīs izmaiņas ģenētiskajā daudzveidībā, augu morfoloģiskajās pazīmēs, agronomiskajās īpašībās. Un tad paralēli vēl izmēģinājumos ir iekļauti populāciju vecāku augu mehāniski maisījumi, kas projekta trīs izmēģinājumu gados tiek arī pārsēti. Un tos izmantosim kā modeli
lai noteiktu, kā ir izmainījušās vecāku augu proporcijas šajos gados, un tas tiks darīts ar molekulāro metožu palīdzību. Tā par labumu nozarei un sabiedrībai, ir sagatavotas populācijas sēklas materiāls ražošanas izmēģinājumiem, kas šogad tiek veikti saimniecībās ar trīs populācijām. Projektā iegūtie dati un informācija tiek nodoti gan Zemkopības ministrijai, gan Augu aizsardzības dienestam un tiek izmantot saistībā ar Eiropas komisijas eksperimentu par populācijas sēklu tirgošanu, pašlaik notiek. Organizējām arī semināru audzētājiem saistībā ar Bioloģiskās lauksaimniecības asociāciju un lauku dienās, gan priekuļos, gan stendē bija iespēja apskatīt projektu izmēģinājumus. Uzsākt arī startautiskas zinātniskas konferences organizēšana. Un esam arī snieguši ziņojumus konferencēs un publicētas ir divas publikācijas un viena populāra zinātniskā. Šeit šī Eiropas komisijas pagaida eksperimenta ietvaros populācija un mirga tiek jau audzēta divās saimniecībās, viena no tām gaiķēni un arī SIA 3D Pro. Un tātad iegūši esam pirmā lauka izmēģinājuma gada datus un īsumā miežu populācijā un bioloģiskajā sistēmā labāki dažas rezultāti, bet konvencionālajā sliktāk, ja salīdzinām ar audzēšanā esošām šķirnēm un kopumā populācijām salīdzināmām šķirnēm ir potenciāls bioloģiskajā saimniekošanā nodrošināt labāku un stabilāku ražu, efektīvāk izmantot augsnē esošo slāpekli un nomākt nezāļu augšanu un arī mazāk inficēties ar slimībām. Ātri būžu grafiki šeit miežu izmēģinājumu ražas, kopsavilkums presijā pusē plēkšņainie mieži, labajā kolograudu mieži, apvilktās ir atdzēšanā esošās komerces šķirnes un ar šiem te sarkaniem aplīšiem redzam būtiski populācijas, kas būtiski pārsniedza komerces šķirņu vidējo ražu bioloģiskajā sistēmā, savukārt konvencionālajā sistēmā zilie stabili bija populācijas, kas būtiski atpalika no komerces šķirnēm. Tā, un ranžējums pēc graudu ražas vidēji trīs bioloģiskajās vietās un salīdzinot ar konvencionālo prasi atpalikās. Tātad, piemēram, populācija, kas bija ražīgākā bioloģiskajā sistēmā bija pati mazāk ražīgākā konvencionālajā sistēmā un savukārt šķirne Anakin Dāņš ražīgākā konvencionālā, bet viena no mazākajām bioloģiskajā sistēmā. Un arī inficēšanās ar lapu tīku planku mainību tika vērtēta un salīdzinājumā ar šķirni rubi un populāciju bija mazāk inficējušās. Un padarītais tā īsumā, tātad ir izveidotas jaunas kombinēto krustojumu populācijas miežiem un vasaras kviešiem, kas dienas periodā jau pavairotas Čīlē un šogad turpinās pavairot. Un ir izstrādāt uzlabot populārais marķieris, lai noteikti izturības gēnu pret miežu putošo melnplauku. Miežu krustošanas darbs bija ļoti apjomīgs, un šeit pirmie molekulārā marķiera rezultāti. Un viens no
aktuālajiem izaicinājumiem ir pārāk īsais projekta realizācijas laiks, un bija neveiksmīgs šis uzsākums brīdis septembrī, līdz ar to plānotos rezultātus nevarēsim pilnībā iegūt līdz oficiālajām projekta beigām. Nu, vēl arī saistībā ar darbiniekiem izaicinājums ir darbinieku mainība, kur mums nomainījās darbinieki un arī atsevišķu speciālistu trūkums. Paldies par uzmanību. Liels paldies. Mums ir arī jautājums no eksperta, tāpēc Birita droši jums vārds. Labdien, Linda. Jūs mani dzirdat? Jā, dzirdam. Liels prieks par jūsu darbu, lai gan es tiešām saprotu, ka lauka izmēģinājumiem tas ir ļoti īss laiks. Es patiešām redzu ļoti lielu perspektīvu populācijām tieši attiecībā uz slimību ierobežošanu. Bet jautājums ir tāds, kā es saprotu, jums ir tikai lauka izmēģinājumi. Un pašā sākumā jūs teicāt, ka jūs izvērtēsiet slimību izturības izmaiņas pēc vairākiem gadiem. Kā tas ir iespējams? Citos gados būs citi agrometeoroloģiski apstākļi un arī citas patogēnu populācijas. Tās jau arī mainīgas. Paldies! Jā, paldies par jautājumu. Šīs izmaiņas tiks novērtētas vienlaicīgi vienā izmēģinājumā, iesējot populāciju, kas tika saglabāta gēnu bankā. Vairākus gadus tas ir F5 paudze un, ja es tagad nekļūdos, salīdzināt ar F9 paudzi, kas ir turpināta pārsēt, tā kā tas tiks novērtēšana tiks veikta vienos apstākļos pie vienādu patogēnu klātbūtnes. Es sapratu, bet kā jūs izvairīsiet no... Tas neatbild uz to jautājumu, vai ir notikušas izmaiņas, jo varbūt izmaiņas nav notikušas, bet ir citi patogēni. Sevišķi jau nu par fuzāriju. Nu, šito šobrīd neattīstīsim, bet es tiešām Jā. Ieteiktu par šo padomā. Bet jebkurā gadījumā paldies un veiksmi īstenošanā. Jā, es tikai piebilstu, ka attiecībā uz fuzārijumu šīs izmaiņas netiks novērtētas. Attiecībā uz fuzārijumu vienīgais, kas tiek darīts, ir provokācijas šajā infekcijas fonā, tiek veikta negatīvā izlase, un tad salīdzināsim populāciju, kurā netika veikta un kurā tika veikta. Tādā veidā tas tieši uz fuzārijumu, bet pārējais tās izmaiņas vairāk uz lapu slimībām attiecībā. Nu, par šo mums būtu jāpadiskutē, bet paldies, Linda. Paldies. Paldies, es par jautājumu un atbildi. Es saprotu, ka šobrīd nav mūsu auditorijai jautājumu, un ja nav jautājumu, tad es domāju, mēs varam iet uz priekšu, mēs esam višķi iepalikuši laikā. Un mums nākamā runātāja ir Indra Muižniece no Bioresursu vērtības modeļa projekta, ko realizē RTU. Un viņa mums jau ir klāt, un es droši varu pieslēgties jau. Labdien! Labrīt! Vai jūs redzat manu prezentāciju? Tu tagad... Jā, redzu. Tā, uzlikšu uz pilno ekrānu. Tā, vai redzams? Jā. Jā, labi, tad es sākšu. Tātad labdien, esmu Indra Mužniece un piedalos RTU realizētajā projektā bioresursu vērtības modelis. Uzreiz gribu pateikt, ka projekta centrālā tēma ir bioekonomika, kā sistēma, kā kopums, nevis tikai attiecībā uz kādu konkrētu bioresursu. Un tas, kas tieši mūs interesē šajā projektā, ir tieši bioresursu vērtība. Un, kā noteikt bioekonomikas attīstības līmeni valsts mērogā. Projekta vada vides inženierzinātņu doktore Anna Kubule, un komandā mēs esam dažādu nozaru pārstāvi ar dažādām izglītībām, jo mēs saprotam to, ka bioekonomika nav ierobežot
tā tikai vienā konkrētā nozarē, tā ir ne tikai starpdisciplināra, bet vēl vairāk. Un tāpēc, lai mēs spētu veiksmīgāk realizēt šo projektu, mūsu vidū ir ne tikai vides zinātņu pārstāvji, bet arī bioloģijas, dabas zinātņu un ķīmijas pārstāvji. Mēs esam gan ar doktora grādiem, gan studējošie izpildītāji, kas tūlīt tuvojas saviem doktora grādiem. Un tādā veidā mēs arī dodam savu ieguldījumu arī nākamo zinātnes darbinieku kompetences celšanā. Īsumā par to, kāds ir projekta mērķis, kā jau es minēju, galvenais mūsu izpētes objekts ir bioresursu vērtība, un tas, ko mēs projekta ietvaros vēlamies izdarīt, ir izstrādāt metodoloģiju, kā aprēķināt bioresursu vērtību valsts mērogā, un to mēs vēlamies darīt, izmantojot transdisciplināru pieju. Tas nozīmē to, ka ar vērtību mēs saprotam ne tikai ekonomisko vērtību, bet tajā integrējam visus ilgspējības pamatprincipus. Tas nozīmē ne tikai ekonomika, bet arī vide un sociālajā aspekti. Un to skatāmies plašākā tvērumā bez nozaru robežām. Un arī integrējot ne tikai zinātnes viedokli, bet arī sabiedrības viedokli paralēli zinātnes viedoklim skatoties. Un uzreiz varu pateikt, ka šāda veida transdisciplināra pieeja bioekonomikas izpētē līdz šim nav realizēta, cik mums zināms. Un tieši ar šādu pieeju mūsu projekta rezultātā izveidotais modelis palīdzēs mums plašāk skatīties uz risināmo problēmu un rast risinājumus un iespējas, kā paaugstināt bioresursu vērtību un veicināt arī primārās saistīto nozaru attīstību. Tātad, kā jau es teicu, ar šādu pieeju šo problēmu nav skatīts. Un ir lieta tāda, ka par bioekonomiku ļoti daudz un plaši tiek runāts pasaules mērogām par to, ka tas ir jāattīsta, un tas ir veids, kā risināt globālu mērogu problēmas, piemēram, klimata pārmaiņas un pārtikas nodrošinājumu. Bet līdz šim nav rasts risinājums, kā tad pateikt, kāda ir tā bioekonomika katrā valstī, cik tā ir attīstīta, kādi ir vājie punkti un pie kā būtu jāstrādā. Būtībā nav kvantificēta bioekonomika, un tas ir tas, ko mēs gribētu izdarīt ar metodoloģiju, ar kuras palīdzību mēs būvēsim modeli, aprēķināt un kvantificēt bioresursu vērtību un bioekonomikas attīstību, lai tad beidzot varētu pateikt, kāds ir bioekonomikas attīstības līmenis katrā valstī, to savstarpēji salīdzināt, un balstoties uz vēsturiskajiem datiem, un arī modelēt iespējamos nākotnes attīstības scenārijus, izmantojot dažādus instrumentus, lai izvērtētu, kuri no šiem instrumentiem tad ir efektīvākie, lai sasniegtu mērķi un efektīvākā veidā panāktu bioekonomikas straujāku attīstību. Un no tā tad arī rastos tas labums sabiedrībai un saistītajām nozarēm kopumā, jo tiktu balstoties uz modeļa rezultātiem un izvērtētajiem instrumentiem tiktu izstrādāti priekšlikumu dažādu mērogam, gan politikas veidotājiem, gan arī pašvaldībām un sabiedrībai kopumā, kā tad to darīt īsti, nevis tikai tā abstrakt runāt par to, ka mums vajag attīstīt bioekonomiku, bet ar konkrētiem priekšlikumiem un aprēķiniem, kādu ietekmi tas varētu radīt uz bioekonomikas sistēmu kopumā.
Līdz šim mums ir paveikts tas, ko mēs bijām plānojuši. Tātad mēs esam veikuši bioekonomikas transdisciplinaritātes analīzi, lai vispār atvertu šo milzīgo sistēmu kopumā, identificējuši faktors, kas ietekmē bioekonomikas attīstību un arī sagrupējuši sekundārajos un primārajos faktoros un tālāk tad attiecīgi strādājuši vairāk esam ar primārajiem bioekonomikas attīstību ietekmējušajiem faktoriem un identificējuši indikators, kas raksturo šos faktoru savstarpējo saistību un noteikušo līmeņa atzīmes. Esam sākuši strādāt arī pie nākamajiem uzdevumiem, kas šobrīd ir izstādes procesā, jo tos ir plānāts pabeigt līdz projekta realizācijas beigām. Tātad mēs strādājam pie metodoloģijas izstrādes paralēli, modeļa izveides un aprēķina algoritmā bioresursu vērtības noteikšanai. Schematiskā veidā varbūt tas ir uztveramāk, tas, ko es teicu, tātad faktora atlase, sajuša identificēšana, līmeņa atzīme noteikšana, kas pēc tam rezultējas metodoloģijā un modeļa izveidē. Un tad tālākā darbība nākošajā projekta realizācijas posmā būs tieši ar šīs metodoloģijas un modeļa pilnveidošanu, pabeigšanu un izmantošanu modelēšanai, scenāriju analīzei, lai pēc tā varētu aprēķināt bioresursu vērtības indeksu un arī izstrādāt pamatotas rekomendācijas politikas veidotājiem. Lai gūtu priekšstatu par to, kā mēs to domu attīstījām, ielika atālu par faktoriem, kurus mēs projekta sākumā pieņēmām, tas diezgan hipotētiski līmenī, kādi ir tie faktori, kas varētu ietekmēt bioekonomikas attīstību. Sākotnējā mēs identificējām 22 faktorus, bet tad šis saraksts tika papildināts un rediģēts līdz 24 faktoriem. Un meklējot šo faktoru savstarpējo saistību, jo ir skaidrs, ka bioekonomikas sistēmā uz bioekonomikas sistēmu atstāja ietekmi tikai katrs faktors pats par sevi, bet arī faktoru savstarpējā miedarbība. Un mēs apjautām to, ka īstenībā visi savstarpēji saistīts un var atstāt ietekmi. Vienīgais paliek atlāts jautājums, cik liela ir šī ietekme un vai tā ir vērā ņemama. Tāpēc bija jātiek skaidrībā par to, kuri ir būtiskākie faktori un uz kuru pamatu ir jāsāk būvēt modelis, lai noteiktu ietekmi uz bioekonomiku. Tieši tāpēc tika izvēlēts izmantot transdisciplināru pieeju, lai vērtējums būtu pēc iespējas objektīvāks. Un tas, kā mēs to darījām, mēs centāmies integrēt zinātnieku viedokli, arī sabiedrības viedokli un ekspertu viedokli, lai noteiktu, kuri faktori ir primārie un atstājusi lielāko ietekmi uz bioekonomiku. Zinātnieku viedoklis tika noteikts ar bibliometriskās analīzes metodu, izmantojot Scopus datubāzē pieejamās publikācijas. Savukārt, lai sabiedrības viedokli noteikti, mēs neizmantojām klasisko metodu, kas ir anketēšana, jo tā būtu pārāk šaura. Mēs izmantojām sociālo tīklu un masu mediju analīzes metodu, kas aptver globāli tā kā sabiedrības viedokli. Un attiecīgi arī ekspertu viedoklis, kas gan tika noteikts ar anketēšanas palīdzību. Un tādā veidā tika atlasīti faktori, kas pēc katras grupas viedokļa ir primārie, un salīdzināt rezultāti, lai rastu optimālo risinājumu. Un tāpat skaidrs, ka ir septiņi primārie
bioekonomikas attīstību ietekmējušie faktori ir bioresursi, klimata pārmaiņas, atkritumi un vēl citi, ar kuriem mēs tad arī turpinājiem tālāk strādāt. Es gan pārskrēju vienam slaidam, kas laikam šeit par to, kur vairāk var iegūt informāciju par mūsu paveikto darbu līdz šim. Tās ir 5 zinātniskās publikācijas, kas jau ir publicētas, un drīzumā tiks publicētas vēl 4 zinātniskās publikācijas. Visas ir publicētas Scopus datubāzē vai Web of Science, kā arī tēma tiek attīstīta viena promocijas darba ietvaros, kuram kā reiz šodien ir priekšaizstāvēšana, un arī strādājošie studenti savu noslēgumu darba ietvaros ir strādājuši pie šīs tēmas attīstības, no kuriem viens maģistra darbs jau ir aizstāvies, un 4 maģistra darbi tiks aizstāvēti vasarā. Bet atgriežoties pie tēmas, es vēlējos parādīt, kā mēs meklējām likumsakarības starp primārajiem atlasītajiem faktoriem, izmantojot ticamus un publiski pieejamus datus par Eiropas Savienības valstīm, tika meklētas likumsakarības, ne tikai korelācijas, bet arī likumsakarības loģiski, domājot līdzi, starp indikatoriem, kas raksturo katru no primārajiem faktoriem. Šeit ir viens piemērs, kā var redzēt, kā ietekmē bioekonomikas pievienotā vērtība attiecībā pret biomasas iekšzemes patēriņu. Tas ir tikai viens no piemēriem, un starp katru no šiem iepriekš radītajiem faktoriem tika meklētas šādas likumsakarības, tātad apjomīgas datu analīzes darbs. Labi, lūgums tuvoties prezentācijas noslēgumam. Jā, paldies. Tātad tika atlasīti indikatori, kas starp šiem faktoriem, kuriem ir acīm redzama un nenoliedzama sastarpēja saistība un kur jāstāja ietekmi uz bioekonomiku. Un tad šie indikatori tiks tālāk integrēti bioresursu vērtības indeksa noteikšanai. Un šos indikatorus mēs pagaidām grupējam vairākās grupās, kurai katrai no ir savādāk ietekme un kas tiek integrēts tālākos aprēķinos. Piemēram, tā kā mēs vēl esam procesā un strādājam pie bioekonomikas indeksa noteikšanas metodoloģijas, tad tas, ko šobrīd mēs varam noteikt, jau tas ir bioekonomikas efektivitātes indeks, kurā iekļauti 7 galvenie indikatori, un kā mēs redzam, Latvija, diemžēl, tā kā neizceļās ar labākajiem rādītājiem, bet tas nozīmē, ka mums vēl ir kur augt un tiekties salīdzinājumā ar citām Eiropas Savienības valstīm. Ar to saistīt arī pirmie secinājumi, ka mums ir potenciāls, bet vēl pie tā ir jāstrādā. Un tad nākamie rezultāti, kas būs pēc projekta realizācijas beigām, tad tiešām varēs arī parādīt, kāds ir bioekonomikas attīstības līmenis un bioresursu patiesā vērtība Latvijā salīdzinājumā citām valstīm un kas tieši būtu jādara, lai veicinātu efektīvāku bioekonomikas attīstību un kādi instrumenti būtu jāpielieto. No manis īsumā tas būtu viss, vai ir kādi jautājumi? Lielas paldies, šobrīd nav jautājumu, varbūt dosim šīm laiku pagaidīt no mūsu ekspertu kavijas pārstāvjiem vai arī plašākas auditorijas, ir kādi jautājumi, ievarbūt ir kādi jautājumi. Jā, mums šeit čatiņā arī ir mūsu eksperta Dzintra Acta ierakstījusi, ka šis ir perfekts komandas darbs un viņiem vēl veiksmi projekta īstenošanā. Varbūt jūs varētu arī pakomentēt par to, kā norit šis komandas darbs projekta īstenošanai.
Komandas darbs ir ļoti intensīvs. Kā jau es teicu, mēs esam iznībā ar dažādu zināšanu un izglītības bāzi. Tas rada ļoti dažādus viedokļus. Līdz ar to mums ir ļoti aktīvas diskusijas, un tas ir tas, kas padara rezultātu objektīvāku, ka ir šī dažādā viedokļu sadursme, un nav skatījums tikai no vienas nozares puses. Un tāpēc, īstenībā, tas ir tas, ko arī varētu varbūt ieteikt citiem, nebaidīties iesaistīt dažādus nozaru pārstāvjus un pieņemt dažādus viedokļus un meklēt kompromisus starp viedokļiem, jo tas tad padara to rezultātu, manuprāt, objektīvāku un kas arī vairāk pietuvināts realitātei ir. Paldies, Lies, par, ja, par atbildi. Mums ir arī jautājums no Miķela Grīviņa. Varbūt jūs pats vēlaties uzdot šo jautājumu? Miķeli. Es varu mēģināt. Jūs jau man dzirdat? Jā. Mhm. Jā. Atiecīgi, man, tas, kas man radīja jautājums, ir, kā jūs interpretēt vārdu bioekonomika un bioresursi, jo liekas, ka bioekonomika ir krietni plašāks un nav tikai par bioresursiem, bet jūs runājat tikai par bioresursiem. Jā, paldies par jautājumu. Šī projekta ietvaros, tas bija tieši viens no mūsu mazajiem apakšuzdevumiem par bioekonomikas definējumu, kas ļoti atšķirās starp valstīm un dažādos zinātniskajos rakstos saprast, ko tieši katrs ar to saprot. Tas, ko mēs šī projekta ietvarā saprotam, tieši pretēji, ka bioekonomika ir ļoti plašs jēdziens un ka tam ir saistība un ietekme ne tikai ar lauksaimniecību, mežsaimniecību, zivsaimniecību, kas ir galvenais bioekonomikas tā kā izejvielu ražotāji, ka tā ir tiešām plaša sistēma. Un tas bioekonomikas stāsts ir būtībā ne jau tikai par bioresursiem. Tas ir stāsts par to, kā mēs izmantojam tos bioresursus. Jo tas, ka kādai valstī ir pieejami ļoti daudz bioresursi, nenozīmē, tas uzreiz nenozīmē, ka šajā valstī ir attīstīta bioekonomika un bioresursu izmantošana. Tikpat labi valsts, kurai ir maz šo bioresursu, spēja rast efektīvākos risinājumus, varbūt tās, lai iegūtu pēc iespējas lielāku gan ekonomisko, gan vides, gan sociālo iegūmu izmantojot. Tas ir jā, tieši tas, ko es gribētu likt uzsvaru, ka tas ir par to, kā mēs izmantojam to, kas mums ir. Un tieši tāpēc mēs arī piesaistam tik daudz faktors un pētam to ietekmi, ka tas tās negrozās tikai ap bioresursiem, tikai vien. Bioresursu vērtība ir tas, kā mēs viņu aprēķinam, jo bez bioresursiem bioekonomika nav iespējama, bet ne jau bioresursu kvantitatīvā vērtība ir tas, kas raksturo bioekonomikas attīstību, bet gan tā kvalitāte, kā mēs izmantojam mums pieejamos resursus. Vai var uzreiz vēl vienu jautājumu uzdot? Jā, protams. Jūs runājat par lauksaimniecību, un no tā kā tas, kas vairāk izmanto bioresursus, ir zivsaimniecība, lauksaimniecība, mežsaimniecība. Un vismaz man pieredze rāda, ka nav ļoti viegli likt vienādības zīmes starp šīm dažādajām jomām, bet šķiet es neredzu īsti, ka jūs nodalīt. Un man nav skaidrs, ka indeks varētu vienlaicīgi aptvert visas trīs šīs lielās jomas. Tas ir integrēts. Tajā indeksā iekšā ir integrētas gan visas šīs primārās nozares, gan vēl daudz kas cits, kas ir saistīts. Un ne tikai ar šīm primārajām nozarēm, bet gan arī ar pārstrādi, ar nozarēm, kas izmanto resursus no šīm te nozarēm. Un tas indeks tiek veidots tā, lai nepateiktu, ka kāda no šīm nozarēm ir būtiskāka. Jo tā nav, jo katrā valstī loma šīm nozarēm ir atšķirīga. Tāpēc netiek teikts, ka tur, teiksim, svarīgāk ir lauksaimniecība nekā zivsaimniecība.
Un tā metode indeksa aprēķināšanai tiek veidota tā, lai tas būtu piemērojams jebkurai valstī, neatkarīgi no tā, cik daudz ir pieejami bioresursi un kāda veida, vai tās valdošās kultūras ir graudaugi, ko audzē valstī, vai tie ir apelsīni. Tāpēc tas tā kā universāli izmantojams indeksa valsts līmenī. Lielas paldies par jautājumiem un atbildēm. Es saprotu, ka no mūsu auditorijas vairāk jautājumu nav, un mēs arī esam laimīgi pietuvojušies mūsu tā kā pauzītei, kas tagad būs mums līdz 20 pāri, kamēr mēs sagatavojam nākamos tā kā runātājus. Tā ka droši varam bišķiņ atiet no ekrāniem un gaidīsimies atpakaļ 20 pāri. Mēs nebeidzam šo ierakstu un tiešraidi, vienkārši lai pēc tam ir jūs droši varat vienkārši nākt atpakaļ pie ekrāniem. Vienkārši šobrīd tā kā nākamie runātāji var droši tā kā apsīties vai strādā ekrānu kopīgošanu un citas lietas. Paldies! Paldies Indrai par prezentāciju. Jā, paldies. Es atvainojos, es labprāt pārbaudītu, vai tās šārēšanas iespējas strādā. Jā, droši, tad es beidzu, un tu droši. Tad es vienkārši pamēģinu. Kaut kas parādījās? Jā, ir brīnišķīgi. Jā, ļoti labi. Tad, kas man tālāk ir jādara? Man labi. Jā, tā. Ok, paldies. Labi, paldies jums. Un Dālis arī droši jau var nākt. Un... Lieliski. Tā. Super, tad arī jūs prezentāciju varam atstāt, kamēr tiem, kas pievienojās, mums tagad ir pauzīt līdz 20 pāri, tā, ka droši var izkustināt kājas. Un tad, kad būs bez vienas minūtes 20, tad droši mēs tad aicināšu jūs atpakaļ, lai varam turpināt. Labi.
Sveiciet visiem, kas pamazām sāk vienoties atpakaļ. Mēs sāksim pēc 2 minūtēm, tā ka esat laipni aicināti atpakaļ iekārtoties no jūsu ekrāniem. Tik atgādināšu runātājiem, kad kolēģi iebrieda, viņa jums teiks, ka ir pagājuši 9-10 minūtes, lai jūs tā kā varētu pārstāt laiku. Jā, tāds mazs signāliņš, bet arī tad jums pateikšu, ka ir laiks nopaļot savu prezentāciju. Un jautājumi tad droši gan ekspertu komisijas pārstāvji, gan citi interesanti var rakstīt komentāros, Un tad mēs skatāmies, vai tad eksperti paši vēlas nolasīt jautājumus un uzdot, vai arī tad es nolasu kādu vietā un tā. Tā ka... tā. Labdien, tad esam laipni aicināti atpakaļ studijā, kā saka, un vārds tiek dots tālam gaitniekam, kurš pasāsīs par savu FLPP projektu. Tā ka prieks jūs redzēt. Tāli. Labdien. Labdien. Projektu nosaukums Lielās pergamentsēnes nozīme sakņu piepes micēli izplatības ierobežošanā egļu un priežu celmos. Kā jūs redzat pirmajā attēlā, šeit ir attēlotas sēnes, kuras izraisa trupi saimnieciskajos mežos, skuju kokos. Ar numuriņu 3 ir lielā, tā ir asinssarkanā piepe, ar numuriņu 2 parastā celmene, bet, protams, ar numuriņu 1. Tā ir sakņu piepe, kas izraisa vislielākos ekonomiskos zaudējumus. Sakņu piepe izplatās gan ar sporām, kā jūs to redzat, numuriņš 1, viņa var inficēt celmus, taču viņa arī pa celmiem, pa saknēm var aiziet uz blaku 6 celmiem. Un tur tā zilā bultiņa, kā zobens no zvaigžņu kariem, kur bija arī sarkani un zili zobeni, tā ir lielā pergamentsēne. Ar šo sēni tiek apstrādāti celmi, respektīvi ar bioloģiskiem preparātiem, kas ražoti no šīs sēnes tiek apstrādāti svaigi celmi, lai ierobežotu sakņu trupes izplatību. Jo sakņu trupe ir bīstama ar to, ka viņa gadu desmitiem saglabājas celmos. Mēs varam efektīvi celmu virskārt aizsargāt, bet mums ir svarīgi noskaidrot arī, kā šī lielā pergamenta sēne attīstās dziļāk saknēs, lai ierobežotu šīs te sakņu piepes, ja sliktās sēnes sekundāro infekciju saknēs. Šādu pētījumu pasaulē ir ļoti maz. Mūsu darba mērķis bija noskaidrot tātad lielās pergamentsēnes micēlija attīstību atšķirīgi diametru skuju koku celmu saknēs, gan kūdras augsnēs, gan minerāla augsnēs, kā arī izvērtēt trupējušu egļu celmu apstrādes lietderību. Šis pētījums arī ir svarīgs, jo celmu apstrāde prasa papildus līdzekļus, un tātad ir jautājums, vai ir jēga apstrādāt trupējušos celmus. Mūsu iegūtie rezultāti liecina, ka arī maza diametra gan egļu, gan priežu celmi tiek inficēti gan ar trupi izraisošo sēni, heterobazdionu, gan ar otru sēni, kura nodrošina dabisko aizsardzību, tas ir ar lielo pergamentsēni. Kā jūs redzat, atšķirības ir lielas starp egli un priedi, starp divām koku sugām. Un tieši eglē vairāk ir sastopama šī te sliktā sēne, mazāk labā sēne. Mūsu dati ir arī publicēti 20. Gadā
žurnālā Biological Control. Lai novērtētu, kā šī pergamentsēne attīstās tālāk celmos, mēs tātad nākamajā darba etapā rokam ārā šos te celmus. Celmi tiek rakti lielos daudzumos, katrā eksperimentā no 20 līdz 30 vai pat 40. Un, piemēram, šādos maza diametra celmos mēs šo lielo pergamentsēni pēc 5, pēc 6 gadiem vairāk neatradām. Un te ir celmi parādīti, lai tas vizuāli, kā tas izskatās, dažādos eksperimentos tiek izrakta celmi un dažādos attēlumos arī saknēs skatāmies šīs te sēnes. Mūsu pētījumā mēs pārbaudījām arī otrā stāva un paaugas egļu inficētību. Vairāk kā 700 celmu tika pārbaudīti, turpat pie 70% inficētu celmu atradām, taču lielo pergamentsēni tikai 30 celmos, tas ir tikai 4%. Un no šiem 30 celmiem, kad viņus izrakām, tikai 2 celmos atradām lielo pergamentsēni. Tātad iegūtie rezultāti liecina, ka šādas egles dabiski netiek aizsargātas. Un jāveic ir celmu apstrāde, mežstrādes laikā. Mūsu pētījumi par otrā stāva un paaugas egļu inficētību, kā arī par sēnes attīstību tālāk saknēs, ir pirmie šāda veida pētījumi pasaulē. Nu, datus mēs arī publicējām 19. Gadā Šveices izdevumā Forest. Tālāk, citā eksperimentā, mēs priežu celmus mākslīgi inficējām ar lielo pergamentsēni. Un šeit celmus rakām ārā pēc 4 gadiem. Izrokot vairāk kā 20 celmus, mēs 80 saknes apmēram pārbaudījām un 20% sakņu mēs atradām mūs interesējošo pergamentsēni. Tālāk svarīgi ir arī saprast celma augstums, kā var ietekmēt šīs sēnes attīstību, jo augstākos celmos, lai ieaugtu saknēs, arī šī te trupa izraisošā sēne ieaug lēnāk. Un mēs pārbaudījām 300 celmus, gan 50 cm augstus, gan 15 cm augstus priežu celmus, un secinājām, ka pergamentsēne biežāk sastopama augstākos celmos. Tātad šis secinājums ir nozīmīgs no meža apsaimniekošanas viedokļa. Ja mēs plānojam sastāvu kopšanas cites, tad ieteicams ir šādus te augstākus celmus atstāt. Un neskatoties uz to, ka laika gaitā pergamentsēne priežu celmos samazinās, tomēr augstā sākotnējā infekcijas pakāpe liecina, ka šī sēne var veicināt dabisko aizsardzību priežu celmos, taču egļu celmos tas tā nenotiek. Un pamatojoties uz mūsu pētījumu rezultātiem, mēs esam izstrādājuši rekomendācijas, kuras jau ir ieviestas ražošanā akcijas sabiedrībā Latvijas valsts meži, kur sastāvā kopšanas cirtes egļu audzēs tiek veiktas, kad diennakts vidējā temperatūra ir zemāka par 5 grādiem. Nu, tas ir, lai trupu izraisošo sēnu ierobežotu. Tālāk svarīgs aspekts ir kūdres augsnes, jo Latvijā egļu audzes ir 17% no kopējās meža platības, un turpat 40% ir meža tipos ar nosusinātām kūdras augsnēm. Bet zinātniskajā literatūrā ir ļoti maz datu par šīs sēnes izplatību kūdrās. Taču, kā liecina mūsu dati, jūs varat redzēt nākamajā attēlā, sēnes augtermiņi ļoti veiksmīgi attīstās arī kūdras augsnēs. Un neskatoties uz to, ka tas īpatsvars ir mazāks, kā minerāla augsnēs, kūdras augsnēs, inficēto egļu daudzums, tomēr ir audzes, kur ir pat 80% egles inficētas. Un tāpēc svarīgi ir šie pētījumi par šīs sēnes bioloģiju kūdras augsnēs. Mēs esam analizējuši 11 parauglaukumu datus un konstatējuši, ka 3/4 no inficētajām eglēm tur ir vainīga sporu infekcija, bet 1/4 tur ir tomēr infekcija pārgājusi no viena celma uz otru celmu. Nu, piemēram, kā šajā attēlā, visi celmi ir inficēti ar ģenētiski viendabīgu sēni. Tātad viņas pāriet no viena celma uz otru. Un tas nozīmē, ka šādās te kūdras augsnēs, plānojot mežsaimnieciskos pasākumus,
ir nepieciešama gan celmu aizsardzība, tātad ar bioloģiskiem preparātiem, gan iespējams arī jārauj ārā inficētie celmi. Ja ir tāda nu, ļoti stipri inficēta platība, kas jau tiek eksperimentālā kārtā darīta akcijas sabiedrībā Latvijas valsts meži, ka tiek izstrādāti celmi. Nu, un jāsaka, ka mūsu pētījumi par šīs te sakņu piepes populāciju struktūru kūdras augsnēs ir pirmie šādi veidi pētījumi pasaulē, kas arī ieinteresējuši ir ārzemju kolēģus no Somijas ir braukuši pie mums. Nu, un tātad mūsu darbā mēs skatījāmies, protams, ne tikai egli un priedi, bet analizējām arī citas koku stūgas, jo saistībā ar klimata izmaiņām ir iespējams, ka pieaugs citu koku stūgu īpatsvars. Un šeit ir te attēloti dati, kurus mēs publicējām 19. Gadā žurnālā Forest Pathology, kur mēs dažādu koku stūgu koksnē pārbaudījām, kā attīstās gan pergamentu sēne, gan sakņu piepe. Nu, un jūs redzat, ka divas koku stūgas, introducētās klinškalnu priedes, kā arī lapegle, tas varētu būt interesantas no mūsu interesējoša aspekta, ka nu, tātad sakņu piepe viņās attīstās sliktāk. Nu, un pats pēdējais, ko gribu teikt, kad ir ierīkoti parauglaukumi, kur mēs tātad analizēsim, kā šī lielā pergamentu sēne attīstās trupējušos egļu celmos. Šobrīd tiek ievākts materiāls, un viņš šīs vasaras laikā tiks analizēts. Paldies! Tas arī šobrīd īsumā viss. Tas kā darba grupa. Lielas paldies par prezentāciju. Mums ir arī jautājums, ko vēlas uzdot ekspertu komisijas pārstāvi Biruta. Vārds jums. Labdien, Tāli. Ar lielu prieku jūs klausos. Man ir jautājums aiz ziņkārības. Sakiet, lūdzu, jūs noteicāt saknēs vizuāli vai kā? Tās abas sēnes. Vizuāli, protams, nekas nenotiek vizuāli, mēs varam augtķermeņus noteikt. Katra sakne tika nozāģēta, no viņas tiek izzāģēta ripiņa ārā, tālāk viņa tiek inkubēta laboratorijā. Pergamentu sēne mēs nosakām pēc oranži brūnā krāsojuma un pēc tam skatāmies kāds micēlīs, vai tur kristāli ieslēgumi tur ir vai nav, tas ir mikroskopiski, bet heterobazdioni pēc konidiālās stadijas. Skatāmies konīdijas pēc 10 dienu inkubācijas, vai viņas izaug, un tad skatāmies, jā, viss tiek laboratorijā mikroskopiski pārbaudīts. Un pēc jūsu pieredzes visi heterobazīdi un visi dot konīdijas, jā? Nu, tur ir tā, ka tās sporas dabā ir divas veidas. Nu, vairāk, turpat, man liekas, vairāk kā 99% noteikti bazīdī sporas. Nu, jā. Konīdī sporas dabā viņas diezgan maz attīstās, viņas kaut kur trupējušā koksnē, viņām nav tik liela nozīme, bet viņām ir tieši lūk šīs te diagnostiskā nozīme laboratorijā. Ne. Jautājums par to bija, ka tas ir piemērota diagnostika, jo laboratorijā tās sporas veidojas. Jā, jā, ir veiksmīgs paraugs. Nu, reizēm gan, protams, paraug kādas citas sēnes, bet tad jāpārsēt. Nu, tas ir. Kultūrā. Nu, tā ir tehniska lieta, jā. Paldies jums. Es sapratu. Paldies. Lielas paldies par jautājumu un atbildi. Vai ir vēl kādi jautājumi mūsu klausītājiem? Vai tad varbūt mēs varam doties tālāk? Jo varbūt tev kādi jautājumi ir? Varbūt jūs varētu pastāstīt par to, kādas uzdevumus vēl plānot veikt līdz projekta noslēgumam 21. Gadā? Projekta noslēgumā, kā jau jūs sapratāt, darba nosaukumā arī bija dažāda diametra celmi. Lūk, šie te dažāda diametra celmi iekļauj gan dažāda diametra celmu sastāvu kopšanas citēs, tātad no 3 cm līdz kādi 12 cm, taču mums ir ierīkoti eksperimenti arī vienkārši laika trūkuma dēļ, es pavisam neizstāstīju, mums ir jau ilglaicīgi parauglaukumi, kur arī ir apstrādāti gan ar suspensiju, gan ir dabiskā infekcija, liela diametra, tātad nu, gan egļu, gan priežu celmi zaģēti, no tiem arī tiek vākts materiāls. Tālāk tas materiāls ir jāsadala, jāpārbauda, vai tas ir tas pats ģenētiski identiskais materiāls, ar kuru mēs esam sākotnēji apstrādājuši to celmu, respektīvi, vai tiešām tā ir tā pati sēne ieaugusi celmā. Tas ir ļoti darbietilpīgi viss.
Tā ka visa šī te materiāla analīze vēl paliek otra daļa šie te lielā diametra celmi, ja tā var teikt, kur mēs turpinām materiāla analīzi. Nu, un kā jau teicu, tātad svarīgākais ir šī te trupējušo celmu apstrādes lietderība, jo, lai akcijas sabiedrība pieņemtu lēmumu vai izcirtumos ir jēga iet iekšā ar bioloģiskiem preparātiem, kas maksā naudu, mums ir jādod atbilde, vai ir jēga apstrādāt jau trupējušu koksni. Un šie te divi pamatu uzdevumi tātad tiek turpināti. Labi, paldies par atbildi. Liels paldies. Es domāju, ka, ja nav mums nekādi vēl jautājumi no auditorijas, tad es domāju, ka mēs varam dot vārdu mūsu šīsdienas pēdējai runātājai, kas ir Zane, un viņa jau šēro ekrānu ar mums tā, ka vārds jums. Labdien, jūs dzirdat mani, lūdzu? Jā, dzirdam jūs. Jā, brīnišķīgi. Nu, tad pārējām pie vēl mazākiem organismiem nekā sēņu sporas, tad par mikrobioloģiskās daudzveidības metāna emisiju un zivsudrabu metilēšanās sakarībām pašlaik. Un tad varētu būt divi jautājumi, kāpēc šīs lietas ir jāpēta, un otrs varētu būt, kāpēc tās ir jāpēta šādā te kopsakarībā. Un, ja mēs paskatāmies tā par daļām, tad pirmkārt mēs... Runājam par metānu, kas ir siltumnīca efekta gāze, kas ir 25 reizes agresīvāka par ogļuskābo gāzi, un te ir, protams, šī aktualitāte klimata pārmaiņu kontekstā. Dzīvsudrabs savukārt tā mums ir piesārņojoša viela, kas ietekmē ekosistēmu un cilvēku veselību. Un viskaitīgākais šis dzīvsudrabs ir tieši tā organiskajā formā, jeb metildzīvsudraba formā. Un šis metildzīvsudrabs, tas mums ir neirotoksīns, toksisks kancerogēns savienojums, kas uzkrājas ūdens stilpņu augos, dūņās, sīkajos ūdens organismos, ko uzturā izmanto zivis. Un šis metildzīvsudrabs koncentrējas augstākajos barības ķēdes posmos, tas uzkrājas jūras plēsīgajās zivīs, arī saldūdeņu plēsīgajās zivīs, un, protams, ka šīs zivis uzturā izmanto arī cilvēki. Un Latvijā veiktā monitoringa rezultāti arī mums rādos to, ka mums šis dzīvsudraba satura zivīs ir paaugstināts. Atbilstoši līdz šim veiktajiem pētījumiem, šiem mikroorganismiem ir liela loma gan metāna veidošanās, gan arī dzīvsudraba metilēšanās procesos. Turklāt interesanti ir tas, ka dažos gadījumos par šiem procesiem atbildīgi ir vieni un tie paši mikroorganismi. Un organiskās augsnes tāpēc, ka tas ir viens no metāna veidošanās un dzīvsudraba metilēšanās šiem karstajiem punktiem, un mūsu lēmumi par zemes apsaimniekošanu noteikti šos procesus arī ietekmē. Tātad projekta mērķis mums ir iegūt jaunas zināšanas par šo te mikrobioloģisko daudzveidību, apsaimniekotās un saimnieciskās darbības neskartās organiskās augsnēs un analizēt šos rezultātus saistībā ar metāna emisijām, dzīvsudraba līmeņiem un metildzīvsudraba veidošanās procesiem. Un kādā veidā mēs to plānojam darīt, tātad tie ir paraugi un mērījumi dabā un tā ir šo te kopsakarību matemātiska analīze. Potenciālais labums nozarē sabiedrībai kopumā, nu par tādu ikdienas izmantošanas iespēju no sabiedrības viedokļa mēs varbūt varam runāt nosacīti, taču šīs te ietekme tomēr ir būtiska un tā ir ilgtermiņa, jo šie te projekta rezultāti mums sniegs jaunu informāciju, kas palīdzēs labāk izprast šo te neredzamās pasaules, kas šie mikroskopiski augsnes organismi, šīs te neredzamās pasaules lomu, siltumnīca efekta gāzu, emisiju un vidas piesārņojumu ar bīstamajām vielām, kas ir šajā gadījumā, tad metāns un metildzīvsudrabs veicināšanā. Temats ir pasaulē aktuāls, jo sevišķi ziemeļvalstīs, un jāsaka tas, ka datu ir salīdzinoši maz, jo šie pētītie vidas procesi ir ļoti sarežģīti un analīzes ir dārgas, paraugņemšana ir kompleksa un sarežģīta. Ko mēs esam padarījuši līdz šim? Tātad mēs esam sākām ar to, ka ierīkojām divas parauglaukuma sērijas, pētījuma objektu šo te sakarību izpētei. Un tātad šīs te parauglaukuma sērijas vienā ir uzsvars uz mikrobioloģiskās daudzveidības un dzīvsudraba metilācijas savstarpējo saistību. Tas ir tātad labajā pusē ir šī te karta un schēma. Astoņu paraugu ņemšanas punkti, zinātniskās izpētes mežos uz organiskajām augsnēm ar dažādu apsaimniekošanas režīmu. Nu, mums tajā Tātad šajos te punktos mums ir meliorācijas grāvi un mazas ūdens tecas, kas ir gan ar cilvēku iejaukšanos, tur ir šī te meliorācijas sistēma renovācija, bez cilvēku iejaukšanās, tur mums ir tātad dabisks šīs te bebru dzīvotnes un ir arī tāda vieta, kur mums šī te bebru dzīvotne ir likvidēta.
Otrs parauglaukumu sērijā uzsvers ir mums uz visiem trījiem procesiem, tātad uz šo mikrobioloģisko daudzveidību, metānu un zivsrubu metilāciju. Un šajā gadījumā tie ir paraugņemšanas punkti visā Latvijā. Un jāsaka, ka abos gadījumos mēs esam centušies iespēju robežās izmantot jau iepriekš īstenotu pētījumu objektus un arī tātad būvēt uz tiem. Pirmajā gadījumā tas ir Interreg Baltijas jūras reģiona projekts VAMBAF, Water Management and Baltic Forests, un otrajā gadījumā tas ir Life Restore projekts, kas tātad nodarbojās ar šo te degradēto kūdrāju apsaimniekošanas rekomendāciju izstrādi. Nu, šajos te parauglaukumos, paraugņemšanas punktos, tātad ir ņemti vides paraugi, ūdens, sedimenti, augsne, jeb kūdra šajos te purvos ir veikti šo te paraugu mikrobioloģiskās un ķīmiskās analīzes, un otrās parauglaukuma sērijas objektos ir veikti arī šie te siltumnīca efekta gāzu mērījumi ar slēgto kambaru metodu, ievācot un analizējot šos te gāzu paraugus. Paraugos ir analizēti šīs te baktērijas sabiedrības, zivsudrabs, metilu zivsudrabs un arī attiecīgi sekojošie ķīmiskā un fizikālajie parametri, tātad pH, kopējais un organiskais ogleklis, kopējais slāpeklis, organiskā slāpekļa un amonijas summa, kas mums ir tātad kopējais sērs, karbonāti, fosfors, kālijas, kalcijas, magnijas, elektrovadīta spēja. Un ūdenī ar zondi ir mērīta arī temperatūra, izšķidušie skābekļu saturs, duļķainība, oksidēšanās, reducēšanās potenciāls. Pat labam esam tikuši līdz datu analīzē, tātad pirmie dati ir izanalizēti un notiek pirmo divu publikāciju sagatavošana, kas tātad būs par šim te pirmā publikācija par sedimentiem, otrā publikācija par ūdeni. Un tātad šī datu analīzes dažādu mikroorganismu grupu sastopamību paraugos saistība ar dzīvsudrabu metilācijas procesu, kā arī ar metāna emisiju veidošanos. Un tātad vispārējās ķīmijas rādītāja saistība ar dzīvsudrabu metilāciju un metāna emisijām. Esam piedalījušies vienā pasākumā, tātad 14. Starptautiskajā zinātniskajā konferencē dzīvsudrabiskā globāls piesārņotājs pagājušā gada septembrī Krakovā un prezentējuši vienu tur stenda referātu par šo te mikrobioloģiskās daudzveidības un funkcionalitātes saistību ar metilu dzīvsudrabu uzkrāšanos organiskajās augsnēs. Aktuālie izaicinājumi ir vairāki. Tas ir pirmkārt, tas ir iegūto datu apjoms, iegūto sekvenču apjoms, tātad, piemēram, šiem pašiem sedimentu paraugiem, jūs redzat skaitļus, 6,5 miljonu šo te baktēriju, narfibaktēriju, DNS sekvenču, un arī šī te datu kompozicionalitāte. Pagaidām mikrobiolajā ekoloģijā šīs zināmās metodas un tehnoloģijas šos te izaicinājumus pilnā mērā nespēja atrisināt. Tad otrs izaicinājums ir saistīts ar šo te augstas kvalitātes DNS un RNS iegūšanu, kam traucē humīnvielu augstais īpatsvars kūdrā un sedimentos, tie mums ir tātad organiskie materiāli, un tātad ir šis te augstais humīnvielu saturs. Un tad ir šī te mikroorganismu identificēšanas problēma, kas ir balstīta uz plašām regulāri atjauninātām datubāzēm, bet tomēr arī šīs te datubāzes tās nespēja identificēt visus pētījumos novērotos taksonus, trūkst šo te datu vai arī ir šie te ieraksti reizēm kļūdaini. Vēl ir tas, kad ir šī te sarežģītā miedarbības starp biotiskiem un abiotiskiem faktoriem, gan metāna veidošanās, gan dzīvsturba metilācija, tie ļoti sarežģīti procesi, un nav skaidri šī te HGCAB gēna loma dabā īsti. Mēs redzam to, ka vidē uzkrājas šis te metilu dzīvsudrabs, piemēram, bet ir nepieciešama šī te genoma un metogenoma izpēte, kas ir komplekss darbs vairāku gadu garumā. Un šita sumārais metilētais dzīvsudrabs, piemēram, dabā ir lielākoties, tas ir biotiskas izcelsmes, taču, kā rāda arī dati, tas rodas arī fotoķīmiskajos procesos, tātad ne tikai biotiskos, bet arī abiotiskos. Un arī CH4 emisijas ir tas, kas paliek pāri no metanogēnu sarežotā un metanotrofu absorbētā, un šīs te proporcijas arī tas vēl ir izpētes jautājums. Bet, nu, neskatoties uz šiem te izaicinājumiem, mēs esam apņēmības pilni un joprojām ļoti interesēti šajā visā, un šeit attēlā tad man lieliskie silavas kolēģi, kas ir daļa no pētījuma komandas, un arī mūsu konsultante Kārina Eklofa no Zviedrijas lauksaimniecības zinātņu universitātes. Mums ir ļoti laba sadarbība ar skandināvu kolēģiem šajā te projektā. Nu, jā, paldies, tas ir arī apmēram viss, ko es jums gribēju pastāstīt. Paldies par uzmanību. Lielas paldies par prezentāciju. Mums ir arī jautājums no ekspertas Birutes Bankinas, tā ka vārds jums. Zāne, man nav jautājums. Jā. Es ar lielu prieku klausījos jūsu ziņojumu, un lai gan es domāju, ka tuvākajos gados ar identifikāciju galā nevar tikt,
principā nevar nevis tikai jūs. Tad tas ir milzīgs solis uz priekšu. Lai jums veicas. Milzīgs paldies jums par novēlēm. Paldies. Liels paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi mūsu auditorijai? Jā, mums ir jautājums no Anda Kalvāna. Varbūt jūs pats vēlaties viņu uzdot? Vai man nolasīt kā labāk? Labi, tad es nolasīšu jau no mikrofona. Kādas ir novērotās raksturīgās metāna emisijas jūsu pētījumā? Tas ir jautājums no Anda Kalvāna. Jā, es līdz galam nesmu pārliecināta, ka es sapratu jautājumu šajā gadījumā. Un varbūt, ka mēs varam jautājumu es pārvirzīšu jautājumu tai projektu grupai, kas nodarbojas ar emisijām tieši. Un varbūt mēs varam atbildēt uz šo te jautājumu tad e-pastā, ja tas ir iespējams. Es domāju, ka noteikti. Jā, jo es tiešām to nemēru. Un, jā, un es, kā saka, pat tieši par emisijām tie ir citi kolēģi, mēs liekas atbildīt. Paldies par informāciju. Vai ir vēl kāds jautājums no mūsu auditorijas, jo mums ir veseli 40 cilvēki mūsu auditorijā, tā ka varbūt kāds tagad sēž ar jautājumu. Jā, Anna atsūtīs vēpestu. Jā, brīdšķīgi, jā. Atbildēs. Ja nav jautājumu no auditorijas, varbūt mūsu eksperti gribētu komentēt kādu iespaidu no mūsu šodienas prezentācijām un... Ja nav komentāru, tad varbūt mēs arī tad varam laicīgi beigt mūsu šodienas prezentāciju. Es varēšu jums parādīt, kas ir mums plānots nākotnē, jo mums nākotnē ir plānots nekas nebeidzis, jo viss tikai sākas. Mums šis ir pirmais seminārs, kā jūs zinat, un nākam otrdien, arī no 10. līdz 12.40 ir nākamais seminārs, kas būs humanitāro un mākslas zinātņu nozares seminārs, tāpēc esat laipni aicināti pieslēgties arī, ja neesat šo nozaru pārstāvis, jo mēs esam par starpdisciplinārtāti un mums ir liels iespēja sekot līdzi visa veida zinātnes jomām Latvijā šobrīd. Un aicinam arī tad sekot līdzi Latvijas zinātnes padomes tā kā sociālajiem tīkliem, jo arī vakar tieši kolēģi ievilka informāciju ar izveidotajiem projektu pasītēm, plakātiem, kur cilvēki, kur mēs esam apkopojuši informāciju galveno par projektiem, tā kā laipni aicināti sekot līdzi aktivitātēm. Un jums arī ir idejas, kādā veidā varētu veicināt zinātnes komunikāciju Latvijā, tad droši var ar mums sazināties un esam atvērtas idejām. Un paldies jums! Ja vēl kāds no mūsu ekspertiem neko nevēlas teikt, tad es domāju, ka mēs varam veiksmīgi noslēgt šo semināru. Tā, jo varbūt tev kādi komentāri? Jā, man viens īsts komentārs. Paldies visiem tiem, kas šo semināru norganizēja. Tā ir tāda jauna pieredze, bet es domāju, ka ļoti vērtīga. Paldies. Un paldies visiem kolēģiem. Lielas paldies. Tad mēs ceram, ka mums izdosies šis ieraksts, un tā, ka varēsiet noteikti dalīties ar kolēģiem šajā informācijā par šiem projektiem. Un tad tiekamies nākam otrdien 10. Tā arī tad daram. Uzredzēšanos. Paldies, tikšanos.